Second place. Welcome him with a round of applause. Šobrīd Latvijas Baltijas čempionāta līderis triktā trešais labākais rezultāts kvalifikācijā šodien Jānis Eglītē! Motociklu turklāt ar kādu aiziet! Un vēlreiz un Jānis Rozītis! Laiks pirmajam valsim! Ratā uz motociklu cirkuļa riķi iedo rociņu un iegriež valsi! Ar 304 riteņiem aiziet sots līdē! Šis agregāts vispār nebrauc! Aiziet riteņā līdz pašai mēģināt ņaukstā! Vēl lielāks ātrums, vēl vairāk dumu un skaļāki aplausi! Liesmas no izpūtējās, Starfighters šās šodien riteņniekos, Jānis
Latvijas valdības uzvarētājs no priekšu Liežī, Lepno klubās ar otrajā līgumā Čīs, Daisa! Of course,
Cīņa par pēdējo biļeti uz top 16 sastāvu, kur jau 15 vietas aizņem uz vēl vienu atlikusi brīva. Markovski viņam sēko, otrā pulī vairs nav ko zaudēt, visi izšķirsies šajā braucienā. 12 punktu pārsvars, Savelski ārkārtīgi lielā atvaizdītē caur otriem līgumam, viņam izdod grābīt uz baltajām līnijām, tomēr gandrīz īstais no mašīnu. Tur viņa pilnīgā širmī lido caur priekšpēdējiem pagriezienam, vēl pēdējais pārmetiens. Cīņa uz dzīvību un nāvi starp diviem poļu pilotiem. Latviens Irs un trīs poļi vēl turpina cīņu. Driftmasters Grand Prix 5. sacīkstē pēc Safe King of Riga sacensībās. Eglīte priekšā, Kolfer sako Eglītem. Trešais rezultāts kvalifikācijā Kolferam 6. vieta. Fantastiskas ans līdz leģi Eglīte caur mēģina vēl pietoties. Izejā no trešā līga viņam tas beidzot izdodas. Eglīte priekšā, Kolfers ir gandrīz viņa durvīs. Vēl pēdējais pārmetiens un tur jau finiša līnija ļoti riecīga distance. Nigel Kolfer, it's all or nothing for those two gentlemen. Because
the winner will advance to top four, and let's see, can Jānis Eglīte the catch Nigel Kofer? Un jau pirmajos metros Eglīte ir tuvāk, ir atlīgai, ir Kofers mēģina aizbēgt, taču viņam neizdod saisniegt ideālās traktorizācijas mārējā malā. Eglīte atkal viņam ir tuvu aizmugurē. Pāpers pāpērī, durvis pret durvi. Vēl pēdējais pārmetiens un tur jau finiša līnija. Brauciet sāk. Otrās no trases malas, tiek trases malas. Four.
Thank you.